Medijos izskanējušo ziņu par Cesvaines pili, kas atkal ver durvis apmeklētājiem pēc vērienīgiem restaurācijas darbiem, pilsatjaunotāji uztver duāli, uzsverot, ka savā ziņā šāda vēsts uztverama kā viltus ziņa. Daļai nopostītā pils šo 20 gadu laikā patiešām ir atdzimusi, taču restaurācijas darbi tajā vēl ir priekšā. Maldīgi izskan informācija, ka šodien atklājam restaurēto Cesvaines pili, bet īstenībā jau ir pavisam savādāk. No restaurācijas darbiem mēs vienīgi šo redzam, kā restaurācijas darbi, pārējie un grīdu. Viss pārējie ir tādi inženieri tehniski darbi. Arī šeit, šajā telpā, tie atsegumi ir un konservācija notikusi, bet restaurācija vēl tikai te nāks un lielākā daļa pils telpa ir tādā stāvoklī. Savukārt sabiedrībā rezonans izraisījušas pils jaunās durvis, kas šķietami neiekļojas senatnīgajā ēkā, taču tam esot savus pamatojums. Tās ir ugunsdrošas durvis, kur tās prasības ir tāds rokturs un viss. Un šis objekts jau pēc degšanas, viņš jau tādā palielinājumā tiek skatīts tieši no ugunsdrošības viedokļa. 20 gados kopumā pils atjaunošanai īstenoti teju 30 projekti, lielākais no tiem Latvijas-Krievijas pārrobežu sadarbības projekts ar 1,3 miljonu finansējumu. Projekta trešās kārtas ietveros daļā pils ierīkota centrāla apkures sistēma, nomainīta elektroinstalācija, sakārtota kanalizācijas un notekūdeņu sistēma, ierīkots pacēlājs. Mēs spēsim nodrošināt sabiedrības pieejamību cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kas daudzās pilīs un muižās nav iespējams. Ja? Un cilvēkiem tātad būs iespēja nokļūt gan pirmajā stāvā, apskatīt skaistās balles zāles, gan arī otrā stāvā piedalīties semināros. Ja? Un tieši runāt par semināriem, konferencēm, tas šis būs tas pakalpojums, ko mēs arī varēsim piedāvāt. Šim nolūkam izbūvēts vestibils ar aprīkotu konferenču zāli un telpu pils darbiniekiem. No tā uz bēniņiem uzstādītas jaunas koka kāpnes, izgatavotas pēc senajām pils fotogrāfijām. Savukārt pils labā spārna pagrabā ir atjaunotas un pielāgotas telpas ēdināšanai. Šis ir tas veiksmīgais projekts, kur mēs ar savu līdzfinansējumu piedalāmies tikai 10%, no kuriem tāpat tie 5 ir valsts budžeta finansējums, principā 90% mums dod Eiropas naudas. Arī būvnieki bija ļoti labi, arī projekta autors Ināra Caunīte ir bijusi klāt, ir katra mazā niansa, ko viņi ir akcentējis, tas nav vienkārši ieklāts parkets, tur ir maza svītriņa ar logiem, kur ir restaurācija, ir katrs, kas ir restaurējamies, objekts ir saglabāts, viņš ir restaurēts, ko nevar, tas ir izgatavots no jauna. Mēs gaidām atgriežamies rosību, kāda bija gan barona laikā, gan skolas laikā. Tādu mēs arī viņu vēlamies redzēt tagad, uz priekšu no šīs dienas. Un šajā sakarā ir jāatzīmē, ka viena no pirmajiem pils apmeklētājiem ir tieši skolēni, skolnieki, kuri šeit ir mācījušies. Tā ir atgriešanās jaunībā, jo šeit pagāja skaistākie gadi. Skaistākās balles. Nu, liekas, ka nav tās dvēseles, kas bija pirms tā ugunsgrēka tai skolai. Tā kaut kā tā aura, liekas, ka ir mainījusies. Bet nu patīkam atgriezties un visu to redzēt atdzimušu. Lēnām, bet pamatīgi pils atdzimst, pārtopot par Austrumvidzemes kultūras un mākslas centru. Turpmāk veicamie restaurācijas darbi esot sadalīti atsevišķos mazākos projektos, ar domu pili šo darbu laikā turistiem atstāt pieejamu. Uz restaurāciju pirmais rindā esot vestibila kamīns, kas ir lielākais Latvijā. Visiem atlikušajiem darbiem kopā būšot nepieciešami vēl vairāki miljoni eiro. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.